Jau no septembra bērnu dārzu pedagogiem būs jāpielāgojas jaunajām izglītības vadlīnijām. Tā šodien iesniegtas valdībā, taču līdz to apstiprināšanai vēl jāgaida. Izglītības darbinieku arotbiedrība norāda, ka ministrija pedagogiem parādā atvainošanos par to, ka iecerētās izmaiņas tiks ieviestas sasteikti. Turpina Zandozo Balode. Vienas no izmaiņām, ko Izglītības un zinātnes ministrija iekļāvusi jaunajās vadlīnijās, pastarpināti mācību programmai paredzēts apgūt tādus tikumus kā atbildība, drosme, mērķtiecība, centību, savaldība, savstarpējo attiecību veidošana un tam līdzīgi. Vairākkārt tiek uzsvērts, ka jaunais saturs pielāgots atbilstoši bērnu dārznieku vecumam. Attīstīt bērnu sociālās un emocionālās prasmes, kas ietver sevis, savu emociju, domu, uzvedības, apzināšanos, spēju saprast citus un veidot pozitīvas attiecības ar apkārtējiem cilvēkiem. Emocionālo prasmju apgūšana saistīta ar nepatīkamo statistiku, ko uzrādījuši pētījumi par savstarpējo vardarbību bērnu vidū skolas vecumā. Paredzēts, ka katru mēnesi bērniem mainīsies mācību temats. Rotaļu veidā to mācīsies visu dienu, nevis tikai konkrētās mācību nodarbībās. Lielu uzsvaru paredzēts likt uz nodarbībām ārā, jebkuros laika apstākļos. Mēs ļoti, ļoti rosinātu pirmsskolas vēl vairāk iet laukā dabā. Tur ir čiekuri, tur ir skujis, tur ir sniegs, tur ir koki, tur ir ūdens, tur ir peļķis, tur ir mākoņi. Viss šīs lietas, ko mēs varam ikdienā redzēt vidē, ir mācīšanās materiāls. Vadoties pēc jaunajām vadlīnijām, pirmsskolas pedagogiem būs jāsāk strādāt jau septembrī. Tā kā valdība tās vēl nav apstiprinājusi, ar detalizētu vadlīniju aprakstu vēl nav iespējams iepazīties. Un tieši tas ir viens no galvenajiem pārmetumiem, ko Izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadītāji pārmet ministrijai. Gribējās šodien tomēr dzirdēt no ministrijas pārstāvjiem šo atvainošanos par to, ka projekts tomēr šī nobīde bija vairāk kā par gadu, un būtībā, jā, mēs nevaram pazaudēt šos Eiropas lielos miljonus, bet pedagogs ir tas, kuram sasteigtā režīmā būs jāīsteno šīs jaunās satura izmaiņas lielākas vai mazākas. Vienlaikus arotbiedrība norāda, ka pārmaiņas, ko ministrija sauc par jaunumu, daudzos bērnu dārzos ir ikdiena jau pašlaik. Liela daļa pirmsskolu jau strādā pieturoties pie kompetencēs balstītā satura. Salīdzinoši lielākās izmaiņas no septembra skars mazākumtautību bērnu dārzus. Paredzēts, ka rotaļnodarbībās sarunām jānotiek latviešu valodā. Piecgadniekam latviski jāprot atbildēt uz jautājumiem par redzēto un dzirdēto, iesaistīties sarunās par tematiem, kas saistīti ar ikdienu. Lai sākot mācības skolā, bērns prastu runāt valsts valodā. Bērnu dārza audzinātāja Anastasija Kuzņecova stāsta, ka mazākumtautību bērni ātri pieņem spēles noteikumus. Nav tur nekā sarežģīta pateikt bērnam, tagad mēs veidosim bumbiņu, vai tagad mēs zīmēsim, paņem otiņu, atnes man ķemmi, mēs ķemēsim matus. Vienreiz tu pārtulku, otrreiz tu pārtulku, trešā reize tu vienkārši pasaki, bērns jau kaut ko, laikam tas bija ar to ķemmi saistīts. Bērni pieņēma un diezgan viegli, jo tad, kad tas ir no pašas mazotnes, viņi pieņem to, ka šeit arī tas notiek, tā runā un viss. Piebildīšu, ka vadlīnijas pirmsskolu izglītības iestādēm vēl jāapstiprina valdībai. Zandozola Balodi, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.